Faktiski jau no šī gada pavasara tika uzsākts darbs pie tā, lai pilnībā mainītu ziņu daudzumu, ziņu apjomu LTV ēterā un līdz ar to arī šo ziņu pozicionējumu, teiksim tā. Jo mēs, teiksim, redzam, ka ir vairākas lietas, kāpēc tas ir nepieciešams darīt. Tātad pirmā šī lieta ir, ka, nu, ka sabiedriskajos mēdījos ziņas vienmēr ir tomēr bijis tā kā tāds mugurkauls. Un ja mēs šobrīd skatāmies, ka mums ziņas ir 18. un pēc tam ir 20. 30. Tad tomēr mēs redzam, ka tā ziņa plūsuma un tie cilvēki, kas ir atgriezušies mājās, viņiem tomēr būtu nepieciešams viens ziņas ātrāk. To arī pierāda komerc kanālu ziņu reitingu, teiksim, ka tad ir laika joslā, kas ir starp 7 un 8, tomēr šīs pieprasījums pēc ziņām ir, tāpēc arī tik pieņemts lēmums, kad izveidot vēl vienu ziņu izlaidumu. Līdz ar to, protams, mainās arī šī ziņu pozicionējums, kā es minēju, tātad 18 vērtības paliek tā, kā ir šobrīd, tur nekas nemainās, jo tās ir ļoti skatītas ziņas un šī novada sižet. Ziņas 19.45, protams, ir īsa dienas kopsavilkums, bet parādās vairāk šie sociālie stāsti, jeb kaut kas līdzīgs, kāds ir bijis kādreiz tautas kontrolē vai tā kā bez tabu, un plus, ja ir kaut kādi būtiski ekonomiski notikumi. Un panorāma faktiski izmainās gandrīz pilnībā, teiksim tā. Parādās interviju sadaļa panorāmā, parādās analītika, būs varbūt mazāk sižet, bet jau tādi, teiksim, analītiski, kas dos kopskatu par dienas notikumiem. Un, kā es minēju, tas ir nepieciešams vairāk iemeslu dēļ, un viens no tiem, protams, ir šie reitingi, kur mēs redzam, ka LTV 1 laika josla starp 18.30 un 20.30, izņemot dažas dienas, kas, teiksim, sāk iezīmēties šonadēļ, nav bijusi tā skatītākā vieta, līdz ar to ziņš šobrīd būs tas produkts, kurš tad, nu, mēģinās pacelt šo auditorijas daļu. Ar kādiem cilvēku resursiem to visu ir plānots pacelt, ņemot vairāk, nu, ka no Latvijas televīzijas vairāk spēcīgi cilvēki ir aizgājuši tos, tad arī, nu, mēs varam par ziņu dienas turēt. No ziņu dienas pēc būtības šobrīd ir aizgājis viens cilvēks. Patiesībā tā ir Ilze Nagla. Mēs zinām, ka televīzijā ir nepieciešams zvaigznes, un jo skatītājs uzticās kaut kādiem konkrētiem cilvēkiem, bet patiesībā ziņu dienas darbs ir komandas darbs. Un katrs cilvēks, kurš šobrīd strādā ziņu dienestā, katrs žurnālists, kurš šobrīd strādā ziņu dienestā, ļoti perfekti, ļoti pilnīgi iekļaujos vienotā šī ziņu dienesta modelī, ko es arī pats priekš sevs es tā kā nodefinēju, ka tā ir ļoti spēcīga. Mēs šķiet labākā ziņu dienesta komanda, kāda šobrīd ir Latvijas dažādos komercmēdījos un dažādos ziņu dienestos. Un līdz ar to es esmu pārliecināts, ka ar to cilvēku resursu, kas ir šobrīd, ar to cilvēku pieredzi, zināšanām, vēlmi strādāt, vēlmi attīstīties ar šīm profesionālām iemaņām, mēs to varam izdarīt. Ja būs kādas dažas, teiksim, izmaiņas, varbūt kāds cilvēks tiks pieņemts vēl klāt, bet tās noteikti nebūs šobrīd ETRS, tas varētu būt žurnālistu korpusā. Un pēdējais, ir jau izskanējis, ka jaunais ziņu dienesta vadītājs tavā vietā varētu būt Dzintars Skolāts. Kā tu un kā ziņu dienestu vērtē šo te kandidatūru? Es domāju, tas ir zināms pārsteigums, bet es domāju, ka ļoti patīkams pārsteigums. Ja tiešām Dzintars piekritīs un nāks strādāt uz Latvijas televīziju kā ziņu dienesta vadītājs, vismaz no tiem uzvārdiem, kas šobrīd ir izskanējuši informatīvajā telpā, es domāju, ka tas ir labākais, kas šobrīd būtu. Jo pirmkārt Dzintaram ir pieredze, ka viņš kā Latvijas radio liels sabiedriskā mediju vadītājs, viņš ir vadījis arī Latvijas radio ziņu dienestu. Viņš šajā vidē ir jau gadiem. Viņš pazīst cilvēkus, viņš nu, cik es sekoju tur līdz viņa aktivitātēm, viņš daudz braukājis pa pasauli, tā ka viņš arī to pasaules elbu zina. Es domāju, ka Dzintaram vajadzētu izdarīt šo atbildīgo izvēli un nākt strādāt uz Latvijas televīzijas ziņu dienestu par vadītāju, jo patiesībā arī kolektīvs šobrīd, es domāju, ka Dzintars ļoti pieņemta. Jo, kā es minēju, viņš ir pazīstams, viņš ir zināms, viņam ir laba reputācija, labas zināšanas, tā kā es domāju, ka Dzintaram vajadzētu pieņemt šo izaicinājumu, jo
jo tas ir šobrīd nepieciešams, es domāju, ziņu dienestam, varbūt arī viņam pašam.